Tā puiši meitenes, labu dienu sprūda kungam vēstījums. Nezinu, kā bija vārds, neatceros. Bet doma ir tagad reku Lato lapsu paskatījos un visādi veida šitie visi notikumi. Un es saprotu, ka sprūds iespējams ir, es nezinu, aizsardzības ministrs vai kas viņš mums tur ir. Es tiešām nesakoju līdzi. Vienīgais es zinu, ka pideras sodomists ir prezidents Rinkēvičs un par to es cepos. Bet sprūts izrādās, kad ir vienā maisā liekams ar Rinkēviču, jo nu, arī ir vienā komandā ar sodomistiem, nu, līdz ar to ir jāsaprot, un vai tik viņš arī nav no kaut kādiem progresīvajiem, progresīvie ir sodomistu šitie aizstāvji, taču bija Rīgā praida gājiens, ko progresīvi atļāva pirms 2 gadiem. Bija kaut kāds tur mērs, es jau aizmirsu atkal tos uzvārdus, un tad, bet šobrīd uzruna ir Sprūda kungam. Sprūda kungs, agresoru valsts, Krievija, drons, klausieties, ko es jums stāstu. Agresoru valsts, Krievija, ir Bībelē pieminēta, un tas viss ir Dieva plānā, un tāpēc, ka Latvijā, kā jebkurā pasaules valstī, ir grēcinieki. Bet Bībele dala grēciniekus vēl kategorijās. Un anormālākie grēcinieki, ja, kuru dēļ iznīcināja Dievs ar sēru un uguni 2 pilsētas Sodomu un Gomoru, tad tādā valstī mēs dzīvojam. Mūsu valsts prezidents ir šis sodomists, Dieva ienaidnieks. Ja? Un tās ir tikai pirmās lastačkas. Krievijas droni būs kā šušara, kā sansara, kā saranča, vo, kā saranča. Sprūda kungs, pienāks diena pavisam ātri, ja jūs neatieksaties sodomisti valdībā, nevaldībā, sabiedrībā, vienalga kur, tad šitie pirmie Krievijas droniņi, tie ir tikai tādi, kas te tā, nu tā, iebrauca cip, kā saka, ja? Bet drīz Bībelē pieminētā Krievija, kas ir Gog, no zemes Magog, tas jau nav tā, ka es kaut ko izdomāju. Dievs visu ir aprakstījis. Drīz šādi droni pārņems Latviju, okupēs Latviju. Un tas ir tikai iesākums. Tad mēs redzam, ja jau ir pirmais drons, tad es jums, kā saka, pie Vangas neiet, vai pie Elejas Babkas nebrauciet, Sprūda kungs. Es jums pasaku, šis tātad ir mājiens no Dieva, jeb, kā saka, mājiens ar mietu, ja? Jeb, ja kādam nepietika, protams, es saprotu, jo tad, kad, nu, pirmie 3 droni nonesīs kaut kādu tur prezidenta pilī, ja, o tad gan jūs sapratīsiet, bet šobrīd es jums te kā es te stāvu, ja, kādreiz mani vecāki, mamma teica, kā es te stāvu, ja, tad ja pārpa manu līķi, tātad Sprūda kungs, jūs esat akls, sekls, pazudis grēcinieks, un neko nesaprotiet, tad klausiet, ja valstī, kurā jūs dzīvojat, ir ticīgais kaut viens, kas kaut ko saprot no lietām, tad tas esmu es, un es jums varu pateikt, pamācīt, ieteikt, izskaidrot, un varu pateikt, ka šis ir tikai pirmais, kā saka, tikai tāds vēstnesis, tāds, nu tāds, vat tikai šitāds te pirmais, kurš nokrita, kurš neko neizdarīja. Pārējie drīz būs klāt, kuri daudz ko izdarīs. Un kā es teicu, sievietas, sirmgalvi, bērni tiks galināti, nīcināti, pastieties Irpeņu, pastieties Buču. Nu, es vienkārši pieminu faktus, ko es internetā redzu. Tāda ir šī Krievijas armija, tāda ir šie cilvēki, un Dievs Jēzus ir tas, kas to visu pieļauj un sūta un vada un dara. Jo tāpēc, ka viņš ir pateicis, grēka alga ir nāve. Un ja cilvēki turpina grēkot un sev par valsts prezidentu izvēlās geju, sodomistu, Dieva ienaidnieku, tad drīz būs šis sērs no debesīm. Un Dievs izmantos kaimiņu valstis, agresoru valstis vai milnieku valstis. Ja? Drīz arī Latvija, kā es teicu, Ukrainu pagaidiet, tur pusgadu, nepilnu gadu maksimāli Ukraina kritīs.
Un ienāks Krievijas karaspēks, visas Pridņestrovijas, būs Kipiš, Azerbaidžāna tajā armēņu, kā sauca tur to, Karabahā, un būs Kipiš pri Baltike, un Polijā būs raķetes no Krievijas, un nonesīs tur pāris pilsētas. Jūs redzēsiet, Krievi izmantos šīs raķetes, ne tādas kā Hirosima Nagasaki, bet mērtiecīgi tur viena Rīgai, viena Poznaņai, Varšavai, Nahren. Tur, kur šie sodomisti grēcinieki dzīvo, vēl jums ir mazliet laiks, lai atgrieztos Sprūda kungs un sodomisti Rinkevičs.